Re! Viss ēters ir te! Covida saslimstības līkne jau atkal ir augšupejoša, taču atšķirībā no iepriekšējiem infekcijas kāpumiem speciālisti pagaidām ir mierīgi. Šis Covida vilnis galvenokārt apdraud nevakcinētos. Vismaz pagaidām netiek plānot arī slimību ierobežojoši pasākumi. Par to plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Latvijā joprojām dominē Covida omikrona paveids. Lai gan no Stradiņa slimnīcas atvēsti arī divu pacientu paraugi, kam konstatēts delta vīrusa paveids, pārējie 390 padziļināti pētītie testu paraugi uzrādīja Covida omikrona variantu un 20. apakštipus. No tiem populārākie Latvijā joprojām ir tā sauktie BA1 un BA2, kurus pamazām sāk izkonkurēt BA4 un BA5. Arī ar šiem variantiem vakcinētie joprojām slimo salīdzinoši vieglā formā. Ja cilvēks pārslimoja to pirmo, otro omikronu, tad var atkārtot saslimt ar to ceturto, piekto. Ko mēs arī redzam, piemēram, Eiropā, kļūs dominējoši tas ceturtais, piektais. Vīrusa genoma noteikšana jeb sekvencēšana notiek šajā telpā. Šī ir visjaunākā sekvencēšanas iekārta modernākā visā Baltijā, kas jaudas ziņā pārspēja visas iepriekšējās. Aparāts izdod tādu gēnu secību, ja? Amnes kādu secību, un mēs vēl analizējam viņu un sakam, kāds tur ir paveicis un kas tur tieši kādas mutācijas ir tajā paraugā. Sekvencēšana ir ārkārtīgi svarīga loma situācijas uzraudzībā, lai varētu laikus redzēt, kā vīruss mutē, prognozēt slimības uzliesmojumus un tiem laikus sagatavoties. Tā piemēram, sekvencēšanā noskaidrots, ka Latvijā parādījušies arī omikrona apakštīpa BF1 gadījumi, kas sāk izplatīties Lielbritānijā un ASV. Taču tā kā omikrona paveidiem raksturīga vieglāka slimības gaita nekā delta paveidam, saslimstības pieaugums, kas novērojams visā Eiropā, infektologiem joprojām neliek celt trauksmi. Lielākā daļa sabiedrības nav augstā riskā arī saslimstot. Un līdz ar to arī līdzīgi kā citās valstīs, tāda patreizējā brīdī, tādi milzīgas uzvedības maiņas, manuprāt, nav nepieciešams. Uga Dumpis norāda, ka riska grupā pašlaik ir nevakcinētie, kā arī pacienti ar imūnsupresiju. Šīm iedzīvotāju grupām vajadzētu atcerēties par individuālo aizsardzību, uz ko aicina arī slimību profilakses un kontrolas centrs. Atceramies par maskas lietošanu, par respiratoru, tas pats sabiedriskais transports. Noteicīgi tās ir tās vietas, kur pirmkārt jāizvērtē, vai tur man šobrīd ir jādodās. Protams, tas ir rada bažas, ka slimība izplatās, bet jāsaprot, ka nākošais vilnis, kas varētu būt ziemā, novembrī, piemēram, varētu būt daudz nopietnāks. Tā kā mums ir īstenībā jātiek galā ar šo vilni un vēl jāgatavojas iespējamam nākamam. Uga Dumpis norāda, ka balsta vakcinācija jeb jau ceturtā pote visticamāk būtu dodama vien augsta riska grupām un senioriem, turklāt noteikti neagrākā septembrī. Visticamāk ar jaunā tipa vakcīnām, kas pielāgotas esošajam vīrusa variantam. Pašlaik ceturto poti iesaka retos gadījumos tikai cilvēkiem ar novainātu veselību pirms nopietnām operācijām. Šādu rīcību paredz arī Veselības ministrijas izstrādātie rīcības scenāriji. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs un Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.